Liturģiskie apģērbi, svētbildes un biķeri, Ziemassvētku bētlemītes, pat melns zārgs, kurš gan nav domāts mirušā apbedīšanai, bet gan dvēseļu dienas misei. Tas viss šobrīd aplūkojums nelielā istabiņā aiz jaunās šķilbēnu sāpju Dievmātes baznīcas altāra telpas. Sākumā izveidota liturģisko priekšmetu izstāde, bet kā stāsta draudzes locekļi, eksponātu saradies tik daudz, ka tapusi doma par jauna muzeja veidošanu. Šogad pavasarī sokam vokt eksponātus porsvarā no pašu baznīcas, pašu vecos baznīcas, Rekovas drusci daži eksponāti ir arī no Baltinavas baznīcas, sokam veidot muzejo, tas ir muzeja aizsokums. Ekspozīcijas veidošanā aktīvi iesaistījušies arī vietējie iedzīvotāji, atnesot uz topošo muzeju dažādas tuvinieku piemiņas lietas, lūkšanu grāmatas, arī rokdarbus, kas kādreiz darināti baznīcas vajadzībām. Ļoti daudzi dažodu rūkdarbnīču darbu, kas arī ir no tiem laikiem sazaglabojušies, jo kodreiz tas bija tāda prestiža līta baznīcā, ja darinot rūkdarbus auss cegas, izšūt, tamburēt, adiet gan altāra segas, gan dažādas citādas mozos sedziņas. Kad 1921. Gadā dibināta Šķilbēnu katoļu draudze, sava dievnamatai nav bijis. Tāpēc baznīcas vajadzībām pielāgota vecās Rekovas muižas klēts. Tikai 2009. Gadā šķilbēnieši pašu spēkiem uzbūvēja jaunu baznīcu. Ik svētdienu to apmeklē vairāk kā 100 cilvēku. Šeit izveidot arī svētdienas skolu un bibliotēka. Es domāju, ka mūsu Noda ir ļoti stipras tos reliģiskos tradīcijas, ļoti vecas, ļoti stipras. Jā, arī jauni cilvēki, ļoti daudzi, tu man pēdējo gada laikā, ļoti daudzi jaunus cilvēku, ko mums ir noteikti pat jauniešu misies. Kā uzskata Viļakas novada domas priekšsēdētājs Sergejs Maksimovs, kristīgā kultūra ir neatņemama tautas kultūras mantojuma sastāvdaļa. Tāpēc šāds muzejs gan piesaistītu turistus, gan arī stiprinātu novada ļaužu pašapziņu. Nevajadzētu arī aizmirst par to, ka mūsu kultūra sastāvdaļa ir kristīgā kultūra un šie eksponāti, šie tās visas lietas un mantas un grāmatas ir kopā sakopotas, vai mēs arī zinātu to mūsu vēstures un tautas tradīcijas un kultūras daļu. Doma ir tad šo muzeju varbūt veidot jau vecajā baznīcā, un tad paplašinot, kas būtu kopīgi harmonizētu ar laicīgām lietām. Muzejs vēl tikai top, bet jau šovasar to apmeklējušas pirmās turistu grupas, un kā stāsta šķilbēnieši, interese bijusi ļoti liela.